Re, viss ēters ir te! Līdz slimnīcas noslodzes maksimumam jeb 1500 pacientiem trūkst 47 Covid slimnieku. Un redzot, cik strauji slimnīcas piepilda Covid pacienti, prognozējams, ka šī robeža tiks pārsniegta jau tuvākajās dienās. Papildu gultas tiek veidotas, taču visvairāk ir vajadzīgs medicīnas personāls. Lai to piesaistītu, tuvākajās dienās plānots izsludināt mobilizāciju. Mobilizācija nozīmēs personālu piesaist arī no poliklinikām un atteikties strādāt nevarēs. Plašāk stāsta Zandozo Balode. Gultas un to aprīkojumu var sagādāt, bet galvenais, kas trūkst, ir medicīnas personāls. Tā īpaši pēdējā laikā uzsvēroši gan slimnīcu pārstāvi, gan neatliekamās palīdzības dienas. Un visi šobrīd aicina pieteikties brīvprātīgos. Mēs esam uzrunājuši mediķus no dažādām profesijām jomām iesaistīties brīvprātīgi, arī studentus, rezidentus un tā tālāk. Mēs apzinām atbilstoši jaunveidojamo gultas vietu skaitam to personālu, kas būs nepieciešams, lai tos apkalpotu. Covid pacientu skaitam slimnīcās tuvojoties iepriekš aprēķinātajam maksimumam, redzams, ka jaunu Covid vietu izveidei trūkst arī daļa aprīkojuma. Tas lūgts gan starptautiskajiem partneriem, gan privātajam sektoram. Un privātajam sektoram, proti poliklīnikām, lūgtas arī darba rokas, kas varētu nākt talkā strādāt Covid nodaļās. Polikliniku vadība tā vietā, lai savus speciālistus sūtītu uz Covid nodaļām, labprātāk pārņemtu daļu slimnīcu pakalpojumu, piemēram, dažāda veida operācijas tajā skaitā neatliekamas, un šādā veidā atslogotu slimnīcas no ne-Covid pacientiem. Katram jānodarbojas ar to, ko viņš var un prot kompetenti. Ir arī otrs variants, ja pavisam slikti, mēs jau vakar izrunājam un ar kolēģiem, cik gultas mēs varam novirzīt Covid pacientu ārstēšanu, bet mēs esam gatavi uzņemt ne pašus smagākos, ja, jo mums nav tādas šobrīd aprīkojuma, man liekas, nevienā dienas stacionārā, bet jau neinfekcijos, ja būs stunda X, arī tādā gadījumā mēs esam gatavi nākt palīgā. Veselības centru apvienība ir viens no lielākajiem privāto pakalpojumu sniedzējiem veselības aprūpē. Stēla Lapiņa norāda, ka pašlaik privātais sektors veic milzīgu ieguldījumu gan testēšanā, gan vakcinācijā, tāpēc arī darbinieku resursiem ir robeža. Gatavība iesaistīties slimnīcu krīzē ir, taču vispirms jāsaņem atbildes no Nacionālā veselības dienesta. Gan par apmaksu, gan piemēram mediķu juridisko atbildību, gan apmācībām. Neatbildētu jautājumu šobrīd ir daudz, taču laika vairs nav. Un palīgi slimnīcās nepieciešami steidzami, norāda veselības ministrs. Tāpēc tuvākajās dienās plānots izsludināt mobilizāciju. Tas tātad būtu pamats mediķu pēc konkrētām profesijām, pēc konkrēta saraksta, ar konkrētiem apjomiem piesaistēji no privātā sektora arī ārstniecības iestādēm, atbilstoši viņu šim te profesionāliem profilam. Tas nozīmēs, ka palīgā būs jāiet, atteikties nedrīkstēs. Veselības ministrs sola, ka ārstniecības iestādes saņems kompensācijas, arī mobilizētais personāls tikšot atbilstoši atalgots. Zandozo Balode, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.